Tā. Man ir jautājums. Tikko tika minēts, ka Ezeru ielā tika sakārtots apgaismojuma kaut kāds jautājums. Kādi darbi tiek ieplānoti tieši Ezeru ielā? Tas ir nevis Sargonā, bet Šķeltavā. Šķeltavā. Es atvainojos, Grāveros. Grāveros. Tagad otrs jautājums. Aglonas ielā bija uzrakstīts iesniegums par apgaismojuma problēmu. Vai tas tika risināts? Es nevaru. Iedzīvotāji bija uzrakstījuši iesniegumu par to, ka neapmierina apgaismojums Aglonas ielā. Vai viņš tika arī sināts? Viņš pirms tur laboja tās spūdzi bija izdarušas, jā? Jā. Tur bija tikai spūdžu jautājums? Man liekas, jā. Jā, tas spūdžu jautājums bija, kad tas spūdžu bija. Tur bija cits, tur ielika to ielu. 5-6 tie programma ielikiem ielu. Nu? Varbūt tagad vēl kaut kāds iesniegums? Nē, tieši par Aglonas ielu. Jā, par Aglonas ielu. Iedzīvotāji bija uzrakstījuši, kā viņš tika risināts? Viņš kaut kādā programmā tika iekļauts? 5-6-2, jā. Ko tas paredz? 5-6-2. Tur paredz uzlikt nav no sekuma, nav kārsmā. Un kurš tas projekta realizācijas termiņš aptuvenais? Nākoši, bet aiznākoši. Paldies, 2 gadi. Tā. Nākoši.